Re, viss ēters ir te! Koalīcijas partijas vienojušās uz pusi samazināt elektrības sadales tarifu. Ietekme uz rēķiniem būs dažāda, taču samazinājums varētu būt robežās no 10 līdz 20%. Un vienlaikus koalīcija noraidījusi ekonomikas ministrijas priekšlikumu samazināt elektrībai nodokli. Ekonomikas ministrs gan sacīja, ka pie šī jautājuma vēl varētu atgriezties. Un plašāk stāst Māris Klūga. Elektrības vairumtirdzniecības cena biržā pagājušajā nedēļā sasniedz jaunu rekordu. Vidējā cena pietuvojās 300 eiro par megavatstundu, kas ir gandrīz 3 reizes vairāk nekā vidējā cena oktobra mēnesī. Lai piebremzētu sadārdzinājumu rēķinos, partijas vienojušās uz pusi samazināt sadales tarifu. Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija norāda, ka sadales izmaksas šobrīd veido aptuveni 1/3 no elektrības rēķina. Ja šis tiek samazināts uz pusi, tad apmēram 1/6 no rēķina tiek ietaupīta lietotāju maksājumos. Sadales pakalpojuma pārskatīšana ir būtiski arī komersantiem, kuriem tad samazinātos izmaksas par elektroenerģiju un būtu vieglāk pārdzīvot šo cenu kāpumu. Vidēji mājasaimniecībai no 3 līdz, teiksim, līdz 10 eiro ietaupījums mēnesī. Uzņēmuma sadales tīkls vadītājs norāda, šādu ienākumu kritumu uzņēmums nevarētu pārdzīvot, tāpēc zaudējums vajadzēs kompensēt. Viss ir atkarīgs, protams, no termiņa, cik ilgā laikā šī atlaide tiks sniegta. Ja, nu, pat labāk izskan versijas pa pusgadu, nu, uz pusgadu tas ir tūs 100 miljoniem eiro. Partiju pārstāvji pēc koalīcijas sanāksmes teica, ka sadales tīklu subsidēs par CO2 izmešu kvotu naudu. Budžeta deficītu tas neietekmēšot. Konkrēts termiņš, cik ilgi atlaide būs spēkā, nav vēl zināms. Ekonomikas ministrija rosināja elektrībai samazināt arī PVN līdz 5%, kas rēķinu samazinātu vēl par aptuveni 1/6. Taču tā vietā lemts padarīt pieejamāku mājokļu pabalstu, ko trūcīgajiem rēķinu sekšanai izmaksā pašvaldības. Mūsu parāda apjoms ir pietuvojies jau mūsu noteiktiem mērķiem, un PVN samazinājums faktiski dotu budžeta deficītu. Budžeta deficītu pie tā apjoma, ka mums jau ir samērā liels deficīts. Par šiem PVN samazinājumiem, ko mēs bijām piedāvājuši, vienošanās netika panākt kaut, iespējams, kā teicu, pie vajadzības atgriezīsimies un varbūt aicināsim arī par šiem piedāvājumiem arī diskutēt, bet tas svarīgi bija, ka tā vienošanās ir panākt par šiem atbalstiem, abiem atbalsta veidiem, ja, lai viņi iet uz priekšu. Līdz ar to noraidīts tika arī ekonomikas ministrijas priekšlikums samazināt PVN gāzei, kam arī cena šogad ir būtiski kāpusi. Tāpēc piedāvājumi, kā samazināt apkurs rēķinus, valdībai pagaidām nav. Māris Klūga, Ivažu Pitskas, Latvijas televīzija.